Otrdienas vakarā Rīgā sapņu fabrikā svinīgi tika atklāts RH3 labdarības fonds, kura galvenais mērķis ir palīdzēt bērniem Latvijā, kuri saskārušies ar vēža slimību. Fonda dibinātājs ir futbolists Raivis Šanovičs, kurš bērnībā pats uzvarēja cīņā ar vēzi. Viens no galvenajiem veidiem, kā fonds cer piesaistīt līdzekļus, lai palīdzētu bērniem, ir pazīstama sportistu ekipējuma izsole internetā. Ideja radās vasarā, pagājušā gada, pār pusgadu. No idejas līdz tam, ka beidzot ir izveidota visa sagatave, viss, gan mājaslapa, gan tā visa taigāšana, runāšana ar cilvēkiem. Tik daudz cilvēku ir uzklausījuši, ka šodien ir tā diena, kad beidzot var pateikt, kas mēs esam, kur mēs iesim un kā mēs iesim. Pirmā palīdzība, protams, uz bērniem. Tā ir prioritāte. Un šī mājaslapa ir kā instruments, lai piesaistītu sabiedrības uzmanību. Un tā mājaslapa ir viens, tad nākošais noteikti būs visa veida sporta pasākumi, maratoni, bērniem nometnes, zvaigžņu, kaut kādas basketbola spēles un tā tālāk. Tātad ļoti plašs, kad skrēja, piemēram, stipros skrējiens, ir ļoti labs skrējiens, un mēs taisīsim kaut ko līdzīgi. Atklāšanas pasākumā, kuru vadīja Armands Simpsons un Jana Duļevska, un kurā par vakar noskaņu rūpējās Liena Šomase, Aija Andrējeva Kredo, Ieva Akurātere un citi, piedalījās vairāki sportisti un sabiedrībā pazīstami cilvēki, kuri jau iesaistījušies fonda kustībā. Savukārt RH3 fonda dziesmā iesaistījušies ne tikai slaveni pašmāju mūziķi, bet arī sportisti un cilvēki, kuri no sirds vēlas atbalstīt fonda mērķi. Raivīts man uzrunāja kaut kādu pusgadu apakaļ. Dziesmas tikai ierakstā ir piedalījuši apmēram 120 cilvēku, tikai dziesmas ierakstā. Un, kas attiecās uz dziesmas tekstu, es pieaicināju Andžu, tāpēc, ka es neesmu īsti teksta autors, es esmu mūzikas autors. Man bija kaut kāda ideja, un es Andžam saku, Raivīts grib kaut kādu tekstu, tādu, kas būtu stiprs plecs blakus bērniem. Un Anč man ļoti palīdzēja tajā gadījumā. Jā, mēs sēdējām un beigās es domāju, ka variants ir ļoti labs, jā, kas mums sanāks. Es domāju, ka Toms atsūtīja dažas rindiņas un prasīja, vai varam uzrakstīt turpinājumu. Un ilgi mēs diskutējām, ko rakstīt, tādēļ, ka nav jau viegli rakstīt. Negribējām rakstīt neko tādu raudāmu gabalu, jo cilvēkiem, kuriem tas ir bijis vai ir, viņiem nevajag līdzjūtību, viņiem vajag spēku. Ka reiz sporta avīze iznāca interviju ar Raivi, un es izlasīju un parunājumu ar Raivi. Patiesībā tā arī radās tā ideja un tas teksts, bet par pašu dziesmu un ierakstu mēs varam saskaitīt, cik cilvēki rādīja uz sirsniņas videoklipu laikā. Un es zinu, ka Raivis man teica, un mēs sekojam līdz Facebookā, ka pēc tam, kad dziesma jau bija samontēta, vēl neskaitām sportisti. Zinām sportīs, cilvēki prasīja, vai varam iesūtīt savu video. Patiesībā mums pietika kādām trijām dziesmām. Diemžēl laiks mums pieda datums noteica laika, tas jābeidz ir. Tāpēc paldies visiem tiem, kuri ir, paldies tiem, kuri sūtīja. Tāpēc, ka pēkšņi tas atbalsts nāc tik milzīgs, ka es ceru šo atbalstu turpmāk. Ne tikai atvēršanā un prezentācijā, bet arī, lai pēc tam viņš būtu. Latvija nav liela valsts, taču ik gadu jaunu bērnu skaits, kuri saslimst ar vēzi, ir ļoti liels. Un līdz šim ir pietrūcis tas, lai sabiedrība par to būtu pastiprināta informēta un spētu bērniem sniegt atbalstu cīņā ar slimību. Vienojoties kopā, ir iespēja pret to cīnīties. Precīzi statistikas datus man grūti pateikt, bet tie ir apmēram 900 jaunu bērnu gadā. Un staigājot gan uz slimnīcu, gan runājot ar cilvēkiem, ar vecākiem, es sapratu, ka ir tik daudz lietas, primitīvas lietas, kur vajag palīdzību. Un tas neprasa ne daudz līdzekļus, ne daudz darba. Vienkārši nav, diemžēl, nav tāda vieta šobrīd, kas ļoti, ļoti pastiprināti un tādā, es teiktu, augstā līmenī sabiedrībai stāstītu, piedāvātu un dotu pretī, lai kopā to visu savienot un dot bērniem. Tā ir tā lieta, tā ir tā vieta, no kurienes, manuprāt, visi cenšās izbeigt, nekad nenonākt. Bet agri vēl mums jānonāk, un es arī uzrunā teicu, ka mēs nedrīkstam dalīt tie, kuriem tas ir, un mēs esam tie, kuriem nav. Mēs esam kopā, kuri varam cīnīties pret to, ko sauc par slimību, jo šī slimība vēzis nedala. Dzimumos nedala statusos, sabiedrībā ar amatiem viņi vienkārši nedala arī vecumā. Un esot šajā nodaļā,
onkoloģiski nodaļā. Tur valda tāds, zināms, dzīves prieks. Cilvēks smejās, joko, viens otru sauc vārdā. Tur nav tas, ka ienāca iekšā un izbēdīgi. Tur gluži pretēji cilvēkiem ir tāda maza cerība. Vienīgais tas, ka tā cerība viņiem ir tāda maza. Un es saku, ka šis fonds un cilvēku klābūtne un atbalsts dos to cerībai tādu lielāku spēku. Jo patiesībā jau, lai sāktu iet, jāspar solis. Un vieglāk neko nedarīt un uzsākt kaut ko tādu lielu. Es saku, tas ir liels. Ir patiesībā grūti un smagi. Mums nav milzīgs budžets, lai sāktu tagad kā Amerikā ar kampaņu milzīgi. Mēs sākam ar kaut kādām dziesmu ar cilvēkiem un paldies sportistiem, kuri tiešām es redzēju Raivi dzīvokli to, kas tur stāv, ko iesūtījuši sportisti. Nu, tas ir unikāli. Tā ir nenovērtējuma vērtība šobrīd un kas vēl būs pēc gadiem. Mēs runājam ar Oskā Bārtulu un tas ir viņa Soči ceļa zīmes krēkls. Kas to zina, ko tas maksās pēc gadiem, mēs nezinām. Un tāpēc tas ir tāds, kā teica Raivis. Jūs dodat un dabūjat pretī. Tas nav tā kā dodiet, tikai dodiet. Tā ir apmaiņa un tā nav apmaiņa pret naudu, pret kaut ko. Tā ir apmaiņa pret kaut ko, lai būtu cerība bērniem. Un, jo kā es uzskatu, ka bērni tiek iemesti šajā kaujā ar vēzi, nesagatavot. Liels cilvēks viņš sagatavojās, viņam viņš uzdod jautājumus, viņš psiholoģiski gatavojās. Bērns negatavojās, viņš vienkārši cīnās. Mēs gribam, lai šī cīņa būtu ar cerību. Viss ir kā vienkārši, bet sarežģīti. Pirmā izsole jau tika aizdīta atklāšanas pasākumā. Sākumā izsolē bija iespējams iegūt leģendārā Latvijas futbolista Māra Verbkovska Latvijas izlases krēklu ar spēlētāju autogrāfu. Lai arī par krēklu cīnījās arī hokejisti Oskars Bārtuls un Kaspars Sauliec, galgalā par 120 eiro Verbkovska krēklu ieguva vīrs vārdā Vadims. Pēcāk, izsolē par 140 eiro tika izsolīts Oskara Bārtuļa izlases krēklis, ar kur Oskars izcīnīja ceļa zīmi uz Soči olimpiskajām spēlēm, bet 230 eiro par hokejista Aleksēja Širokova boksa mēteli. Izsoles mājaslapa ir uzsākusi savu darbību un izsolē ievietot jau pirmie 15 priekšmeti. Apmeklē fonda mājaslapu un palīdzi arī tu. rh3fonds.lv Izveidotais fonds ir kaut kas unikāls un vienreizējs. Par to paldies vārds jāsaka daudziem. Mammai, tētim, ģimenei, draugiem, cilvēkiem, kas ir šādā vai tādā veidā palīdzējuši kaut vai ar ideju vai padomu vai materiāli vai ar priekšmetu vai ar dziesmu visiem. Visiem, kas stāvējuši klāt. Ja man tagad būtu jāskaita saraksts, tad būtu tā, ka mēs pusstundi stāvētu masīt. Tā kā liels paldies visiem, kas palīdzēja un palīdz un palīdzēs varu.